Re, viss ēters ir te! Pēc 2030. Gada visā Eiropā varētu ievērojami ierobežot kurināšanā koksni un šķeldu. Eiropas parlaments grasās pieņemt jaunu direktīvu, lai apkurē vairāk izmantotu citu atjaunīgo enerģiju. Tas gan neattieksies uz mājasaimniecībām, bet skars lielās katlu mājas. Dabas aizstāvi norāda, šāds solis ir apsveicams, jo jau tagad mežu izciršana Latvijā notiek pārāk lielos apjomos. Savukārt mežu īpašnieki, mežu izstrādātāji un pašvaldības satraukts par to, ka neseņems valsts atbalstu kā līdz šim. Eiropas parlamenta priekšlikums paredz mazināt koka izmantošanu kā kurināmo, tādējādi maznot arī siltumnīcu efekta gāzes emisiju un aizsargātu dabas daudzveidību. Lūk, klimata un enerģētikas ministrijas rakstisks skaidrojums, ko paredz projekts. Tas skars Latvijā lielākās katlu mājas, piemēram, Rīgas, Jelgavas, Liepājas, Ventspils, Daugavpils, Rēzeknes un citās pašvaldībās. Tas nākotnē varētu nozīmēt arī to, ka 80% katlu māju Latvijā var nākties pārbūvēt. Uz to norāda arī viens no šāda katla īpašniekiem – Tukuma novads. Mums lielākā daļa apkurs, ap 60% no visu centralizētās apkurs, darbojās ar atjaunojumiem energoresursiem ar šķeldu. Ja mums visu šo apjomu vajag aizstāt ar cita veida kurināmo, jo būsim reāli no 2030. Gada, mēs tehniski nebūs iespējams šo aizstāt ar sauli vai ar vējenetību. Jautājums, cik tas kurināmais mums maksās? Pret šādu jauno regulējumu ir meža īpašnieki un kokmateriālu ražotāji un tirgotāji. Galvenais strīda ābols ir par definīciju, kas ir primārā biomasa un arī satraukums par kompensācijām no valsts, ko nākotnē varētu nesaņemt. Ja mēs pieņemam, ka tiek apstiprināta direktīva šādā redakcijā, kādu viņa pašlaik, kur ir pateikts, ka pilnīgi visa koksne, kas nāk no meža, tiek uzskatīta par primāro biomasu, un tamdēļ mums nākotnē ir jāpērk CO2 kvotas, jo tas vairs nav atjaunojams resurss. Mums ir CO2 nodoklis jāpiemēro. Tad es pieļauju, ka šī cena par apkuru varētu dubultoties. Klimata un enerģētikas ministrija jaunās regulas prasības uzskata par nesamērīgām, jo netiek ņemts vērā reģions, ir atšķirības starp Dienvidu Eiropu un Ziemeļu Eiropu. Tāpat saskata riskus. Mežstrāde ir liela Latvijas ekonomikas nozare, kura šobrīd cīnās par direktīvas ieviešanu. Kā norāda ministrijā, ja jaunā norma stāsies spēkā, komersantiem koksni vairs nebūs izdevīgi izmantot. Ja tiek kvalificēts to, ka šis kurināmais nav ilgspējīgs, tad komersantiem virs noteikti šī tas liekšniegums pēc megavatiem būtu jāpērk papildus kvotas, kas tad paaugstināt viņu izmaksu aptuveni par 30 eiro uz vienu. Savukārt, vides aizstāvju ieskatā koksni apkurē noteikti vajadzētu vairāk ierobežot un meklēt citus alternatīvos apkures un tehnoloģiju veidus, ko varam izmantot kurināšanā. Arī no dabas viedokļa raugoties, mēs redzam, ka šī te pieprasījums pēc koksnes kurināšanas var kāpināt mežstrādes apjoms, un līdz ar to tas veicina visas tās problēmas, kas Latvijā ir saistīts ar mežu apsaimniekošanu, kas izriet no pārāk lieliem ciršanas apjomiem. 2021. Gadā Latvijā centralizētajā siltumapgādē gandrīz 54% no izmantotā kurināmā bija cietais biomasas kurināmais, kas pārsvarā bija šķelda. Par direktīvas gala variantu vēl kopīgi jāvienojas Eiropas komisijai, Eiropas parlamentam un Eiropas padomei. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.